atgādināšu, ka rītdien, pulkstens 9:00 no rīta, mums ir rūgtā sasaras, kopīga lūkšana, un pulkstens 11:30 pulcējamies jau pie Jākaba katedrālas, kur pulkstens 12:00 būs krustaceļš pa Vecrīgas ielām. Atgriežoties, esam aicināti uz krusta pagodināšanas dievkalpojumu šeit baznīcā, 15:00. Savukārt, rītdienas dievkalpojuma izskaņā mēs arī iesim psalmu lūkšanā, tādā Kristus nāves noslēpumā. Un arī šī vakarā mūsu vidū būs konsekrētie ļaudis, arī pirmā mēneša piekdiena, un gan ar rožkoņa meditācijām Kristus cieši un apceri, mēs arī kopīgi iesim Kristus nāves noslēpumā, jo vakarā pulkstens 21:00 būs Maroka orķestris ar ansambli, kas šeit izpildīs oratoriju Kristus nāve. Pulkstens 21:00, bet jau pirms tam mēs lūkšanā sagatavosim šo darbu. Tad sestdiena mums draudzē ir Alfas kursa, nedēļas nogale, vairākas konferences, lekcijas šeit, un mēs arī gatavojamies jau lieldienu vigīlijai, kas būs mūsu draudzē pulkstens 18:00. Tad pulkstens 18:00 ar uguns svētīšanu baznīcas priekšpusē, vēlāk ūdens svētīšanu kristībām, arī ar daudziem, kas mūsu draudzies pie pirmās svētās komunijas, mēs jau svinēsim lieldienu vigīliju. Un svētdienu dievkalpojumu ir, kā parasti, jau no rīta 18:00 ar procesiju apkārt klosterielas kvartālam un 10:00 un arī 18:00 vakarā. Svētā visāņu valodā 14:00 nebūs. Tāpat arī mēs esam aicināti būt vienot ar visu baznīcu, īpaši krustaceļa lūkšanas laikā, un piekdienas vakarā būs arī svētā tēva krustaceļš no Romas, no Kolizēja. Šī un cita informācija ir gan ziņojuma dēļa, gan arī draudzes manas lapā. Tagad sagatavosimies šim gājienai procesijai, arī pēc tam baznīcas, tā var teikt, centrālās smaguma punkts tiek izmainīts, jo Kristus ir Ģetsemanes dārzā. Tieši tāpēc tiek arī atvērts altārs, tiek noņemtas altāra segas, un tas mums palīdz apzināties, kungs mūs aicina uz modrību, uz lūkšanu, un aicina iet ciešanu noslēpumā, ko viņš izdzīvoja mūsu vietā Ģetsemanes dārzā. Tieši tāpēc baznīca aicina mūs būt modriem, palikt lūkšanā, cerēt, gaidīt, kā to Kristus saka, trīs izvēlētajiem mācekļiem, Pēterim, Jānim un Jākabam, esiet modri, jo gars gan ir stiprs, bet miesa vāja. Svinīgā procesējā mēs tagad pornesim uz svātāku sakramentu, uz Kristus cīšanu oltari. Paliksim arī gaidu laiku nomūdā, pielūdzot Kristu, jo mīlestības sakramentā kodīmosim jo lūkšanu un novis bailes Ģetsemanes dārzā. Un visu, kas risinojos, jo novis priekšvakarā. Kai pestietojas kādreiz ilgojas, lai mācekļi būtu kopā ar jūšumā lūkšanas stundā pēc pēdējiem vakariņiem, tā arī šodien es aicinu būt mums nomūdā un lūgties kopā ar jū. Pateicībā apcerot jo upuru noslēpumu un jo klotbildumību mūsu vadību.